Par pļavām, kalniem, sniedziņš snieg un Maradona laimīgs skrien. Mirt šur tur ciemos ugunis, sit krustā savas botas viņš. Es kā nozīmīgāko 2018. gada notikumu varētu pateikt, ka tas bija NBA drafts un Radion Kuruca draftēšana otrajā raundā. Un vēl lielāks pārsteigums bija arī 4 gadu līgums noslēgšana. Un vēl lielāks panākums bija tā, kā viņš šobrīd spēlē. Tas ir paraugs visiem nākošiem basketbolistiem, ka var sasniegt visu, kaut gan tu 2 gadus nespēlēsi basketbolu. Bet šobrīd tu esi NBA viens no pašiem apspriestākajiem spēlētājiem visā līgā. Jāsaka, šis ir bijis brīnišķīgs gads. Var redzēt, ka pēc ilga laika beidzot arī Ziemassvētku mums būs balti. Ne tikai tādi pelēcīgi, netīri brūni, ja, bet par to ir ļoti liels prieks. Šogad šāda ziema man arī patīk. Nav jau mīnusiņi, daudz nesnieg, vienkārši nav jātīri sniegs. Vienreiz jau ir darīts, bet es domāju, nāksies nākamajā gadā patīrīt arī vēl. No savas puses es varu teikt, ka šis gads tiešām vismaz man, mūsu ģimenē ir bijis brīnišķīgs, pats labākais noteikti līdz šim. Viss gan veselības, gan finansiāli, gan arī vispār tādu emocionālu sajūtu ziņā, un es noteikti novēlu visiem, lai arī nākamais gads ir arvien labāks, arvien jaukāks, arvien piedzīvojumam bagātāks, iespējams arī pat teikt pārmaiņām bagātāks, jo es esmu tāds cilvēks. Man patīk pārmaiņas, un es viņus vienmēr sagaidu ar ļoti lielu prieku. Aizdītais gads ar staltu bezgalības zīme tā galā, vai arī kliņģeri, viņi var nodēvēt dažādi, bet viņš bija produktīvs, jo jau gada sākumā varēja paredzēt, ka šīs 12 mēnešu maratons varētu būt labāks nekā citi gadi, jo katru gadu jau jādzīvo ar tādu apziņu. Un patiešām tāds arī notikumu un pārbaudījumu ziņā bija viens no lielākajiem, jeb tādiem patīkamākajiem brīžiem bija tas noteikti, ka ļoti labi laikapstākļi bija šogad. Tāda mazliet varbūt klišejiska frāze, bet tiešām šogad vasara īpaši bija sausa, karsta un daudz varēja sūkstīties, ka laikapstākļi ir nu, tiešām ļoti, ļoti karsti, bet tie bija patīkami, jo nu, beidzot mēs izbaudījām, kas tad īsti ir vasara. Spilgtākais notikums sporta kontekstā noteikti bija hokeja čempionāts, kur Latvijas izlase pēc 9 gadu pārtraukuma beidzot tika ceturtajā finālā. Bija iespēja arī pašam vērot šīs spēles tiešraidē uz vietas Dānijā, gan Herningā, gan arī Kopenhāgenā. Un ļoti, ļoti patīkami bija redzēt, ka Hartlī vadītie puiši spēlē ļoti, ļoti augstu hokeju. Un, nu, tas atkal bija pierādījums, ka šis kanādiešu speciālists ar stipri viduēju komandu un nu, neteiksim tiem spicākajiem hokejistiem, kas bija šī čempionāta kontekstā, bet cīņas parā noteikti Latvijas puiši bija vislabākie. Un prieks bija redzēt arī jaunos talantīgos puiši, kas ir Rudolfs Balcers, Kristiāns Rubīns aizsargs, tas pats Teodors Bļugars, kuram līdz NHL visu laiku mazliet pietrūks, bet cerams, ka drīzumā arī viņš debitēs Nacionālajā hokeja līgā. Novēl visiem priecīgs Ziemassvētkus 2018. gadā. Sagaidiet ar ģimeni. Iesaku ar ģimeni pamēģināt kaut ko izdarīt kopā, uztaisīt piparkūkus vai aizbraukt pastaigāties uz Vecrīgu, uz Tirdziņu, nopirkt kaut kādu piparkūku vai karstvīnu tur un pavadīt laiku silti ar ģimeni. Pagaidām izstāst, ka laiks mūs priecēs ar sniegu, tā kā cerēsim arī uz lieliskiem Ziemassvētkiem. Tas, ko es jums novēlu šajos svētkos, ir, protams, brīnišķīgi pavadīt laiku kopā ar jums dārgiem cilvēkiem, izveidot daudz skaistas atmiņas. Nākamajā gadā, protams, novēlu izdošanos, daudz interesantus video, ko mēs visi šī viens
Gan LV, gan TV komanda jums sniedzam. Es centīšos, protams, arī savos video ar Valdi iedot daudz un dažādāk asumiņu, arvien vairāk un vairāk. Nu, ko vēl citu var novēlēt, protams, kā izdošanos, gan arī daudz uzvarētas likmes. Priecīgus Ziemassvētkus visiem 1-1 TV skatītājiem. Galvenais Ziemassvētkos, lai būtu sniegs un lai mēs varētu paslēpot, jo tas šobrīd Latvijā pietrūkst. Priecīgus Ziemassvētkus un laimīgu jauno gadu. Priecīgus un svētīgus Ziemassvētkus. Priecīgus un laimīgus šos svētkus. Mīlu jūsu Brunis. Atā!